Labdien, Oskar! Paldies par tavu stāstu. Nevienam nevajag vēl vienu informatīvu prezentāciju. Domājot par tām lietām un arī par tām tehnikām, ko tu stāsti un ar ko tu dalījies, kāds būtu tavs ieteikums, kas ir tās lietas, ko ņemt vērā jaunajiem uzņēmējiem un jauna uzņēmuma īpašniekiem, vadītājiem, tajā brīdī, kad viņi gatavojas kādam stāstīt par sevi un iespējams to dara pirmo reizi? Galvenais ieteikums ir tas, arī, ko es minēju savā prezentācijā, ir mazāk koncentrēties uz sevi un saprast, ar ko būs saruna. Un faktiski gatavot, tas ir kā mājasdarbs jau dažādas vēstījumus dažādām auditorijām. Ja to vecmāmiņa prasa, nu, apmēram mazdēliņu, ko tu tad šobrīd dzīvē tā dari, ja, tev ir jābūt gatavai izstāstīt viņai tā, lai viņi saprot. Ja tev investors prasa, tad visticamāk tu mēģini viņu ieinteresēt, parādīt viņiem, ka tā ir biznesa iespēja, ko viņš gan negribētu laist garām. Jo tu esi nākamais miljonārs un būtu forši, ja viņš arī būtu tajā vilcinā, jo tad arī viņš var pavairot savu naudu. Ja tu runā ar klientu, tas ir pilnīgi cits vēstījums. Nevienam neinteresēs, un faktiski arī nevajag viņiem dzirdēt tā biznesa finansiālo pusi, un kā tu tagad lielu naudu nopeldīsi. Kā nauda, tad tā ir klienta nauda. Līdz ar to klientam tu runā par problēmu, kur tu risini, par pieredzi, kura iestāsies pēc tam, kad ar savu produktu vai pakalpojumu tu būsi to lietu atrisinājis. Un tu runā par sajūtām, par emocijām. Tā kā ir ārkārtīgi būtiski gatavoties, saprast, ar ko tu runāsi, un tiešām tikt vaļā no tā egocentriskuma un iekāpt tā klausītāja kurpēs un saprast, kas ir tas vēstījums, kas varētu viņa emocionālajām un racionālajām stīgām, nu, tā kā saka, ieskanēties. Vai Latvijā ir kādi labi piemēri pieejami, vai kur Latvijā meklēt informāciju, lai labāk sagatavoties šādiem stāstiem, dažādiem, arī, kā minēt, tieši dažādām auditorijām? Zin kā, absolūti viss, ko mēs dzīvē darām, sen ir pieredzēts, tas ir izdarīts, par to ir uzrakstīts. Jā. Es nevaru iedomāties nevienu jomu, par ko nav. Nu, okay, kaut kāds jaunākās tehnoloģijas, kas vēl tikai būs, tur kvanta datori, vēl kaut kas. Tas tā, bet tāds fundamentāls lietas kā publiskā runa, un kā tu vari savu auditoriju ieinteresēt, aizsniegt un panākt prezentācijas mērķi, tas ir apmēram 2000 gadu veci, jau literatūru var atrast bez problēmām, ja? Tulkot un tā tālāk. Tas būtu tāds, varbūt, nu, tāds pašatīstības ceļš, kuram nav nevainas, to var darīt. Protams, ka var mēģināt meklēt dažādus trenerus, kā mani, kā mans nozars kolēģis, kuri ir jau piešāvuši roku, atraduši to esenci un ir gatavi dalīties ar padomiem. Tā arī ir praktizēšanās. Vienkārši, ka tu ikdienā, nu, kad tev vecmāmiņa prasa, nu, dēliņi, ko tu tur dari, tu nes, tu tāpat nesapratīsi, ja? Tā ir viena pieeja, bet nu, tad izskaidro viņai tā. Ja, ja tā desmitās klases skolnieks, kurš patiesībā ir inteliģenti būtne, bet nav speciālists nevienā jomā, paprasa, vai pat nepaprasa, ja? Bet patrenējies uz šādu auditoriju vai pat ar iedomātu cilvēku, kā tu viņam izstāstīt, ja, to, ko tu dari. Tā kā tas lielā mērā ir tāds miksls, es domāju, katram ir tas savs ceļš, bet galvenais mans ieteikums būtu ikdienā meklēt komunikācijas iespējas un mazliet tomēr sist savu to beņķīti no pēcpuses ārā. Un iet tajā neārtajā zonā, un it sevišķi likmes ir zemes. Nu, tu esi rindā veiklā, tu gaidi to savu kārtu, ka tev apkalpos, tur nopīkstinās produkts. Tad uzliec savu izaicinājumu padarīt tās 2 minūtes tam pārdevējiem, tam kasierim labākas. Tieši ko tu vari izdomāt? Man tas ir reāli sarežģīti. Es stāvu un domāju, ko es varētu tam cilvēkam pateikt tādu, lai viņš pasmairītu. Ja? Un varētu, nu, ko es tur ņemšos. Ja? Bet likmi nav nekādu. Ja man nesanāk, ja tā ir izgāšanās, nu, kas viņš man tagad nepārdos to manu sviesta paku vai, nu, nav jau nekādu tādā ziņā risku, ja. Bet tas mūs muskuļus audzē, mūs spēja improvizēt audzē un tā tālāk. Ja. Un tādā veidā ja. Uzsākt sarunu ar svešinieku sabiedriskajā transportā un nezinu, noturēt viņu uzmanību ar to savu tematu. Tas arī varētu būt tāds ceļš, kas absolūti neko nemaksā. Ja. Jo jaunu uzņēmumiem bieži naudas nav, vai naudas nav nemaz. Ja. Un tad attiecīgi tad jāmeklē kaut kādas pašatīstības iespējas. Jā. Gatavojot šādus dažādus stāstus, ļoti bieži jaunu uzņēmumu īpašnieki, vadītāji šo stāstu praktizē vienā vai otrā gadījumā, bet kas varētu būt tas labākais veids, kā saprast, kura tieši sadaļa no stāsta ir jāuzlabo? Kas ir tās sadaļa no stāsta, kas nestrādā un kas ir tas, kur vēl kaut kas jāpieliek klāt? Grūti jau pašam tā objektīvi novērtēt to visu. Jā. Ir viena lieta, ka tu prasi atgriezinisko saiti no cilvēkiem, kas ir bijuši tajā pasākumā, piemēram, tajā prezentācijā. Un bieži viņi tā ir draugi vai tu kolēģi, un teiks, bija labi malacis, tur super izdarīja. Un tad es parasti atbildu, tu zini, man nekādā veidā nepalīdz tas, ko tu man saki. Ir patīkami, ir forši, bet tas man nepalīdz augt. Noteikti bija kaut kāds brīdis, kad tu manā prezentācijā aizdomājies par kaut kādu savu ikdienišķu problēmu vai par to, ka tev gribas ēst. Nu, vienalga, ka tu novērsi uzmanību. Ja? Kurš bija tas brīdis, vai tu atceries?
nu, ja tu man tā prasi, tu zini, tā sadaļa, ka tu runāji par finansēm, nu, viss tas grafiks, kur tāpat nevarēja redzēt, ja, nu, man bija diezgan garlaicīgi, jā, nu, bet es jau neesmu finanšu cilvēks, ja, bet vienalga, tā ir indikācija, ja, ka tur kaut kas varētu būt jāuzlabo, ja, tad saruna ar cilvēkiem, kas ir bijuši tajā prezentācijā. Tehnoloģijas palīdz, ja nofilmē pats sev, paskaties, parādi vakaram. Tas prasa iekšus, vai ne? Es skatīties uz sevi video materiālā un liekas, oh, kā es izskatos, kā es runāju. Tieši tā tu izskaties un tieši tā tu runā. Tehnoloģijas mūsdienās atspoguļo ļoti precīzi to visu. Nu, un arī prezentācijas laikā, kad tu uzstājies, ja tu patiesi komunicē ar auditoriju un arī skaties uz auditoriju, tu redzi. Mēs jau visi, protams, lasīt ķermeņu valodu, nu, kaut kādā līmenī. Nu, tu jau redzi, vai tā cilvēka seja ir garlaikota. Ir ceļš, kaut kas ekstrēms, galīgi nogarlaikojies vai super aizrāvies ar tavu saturu, nu, kas būs reti droši vien, vai ne? Un tas ir tāds moments, kur mēs kaut kur sajūtam to impulsu un nedzinam sevi tajā grāvī, oh, bāc, man tur nesanāca tas, man tur nesanāca tas. Nē, pasties, kas tev sanāca un kur ir tās lietas, kas ir jāuzlabo. Tā kā pašanalīze plus cita cilvēka atgriezeniskā saite un arī varbūt tās tehnoloģijas. Jā, ļoti bieži uzklāstot arī dažādus stāstus no jauno uzņēmumu dibinātājiem un īpašniekiem, nereti gadās dzirdēt, kad viņi saka, nu jā, mans stāsts būtu aizgājis, ja man būtu bijusi skaistāka prezentācija, ja man būtu bijušas vairāk tehnoloģijas izmantotas tajā stāstā. Cik tas, tavuprāt, pēc tavas pieredzes, cik svarīgas ir šīs tehnoloģijas un cik svarīgs ir pats stāsts? Nu, tad pirmā mana reakcija, kad tu uzdevi šo jautājumu, ir skepse. Jā. Visticamāk, tā nebūtu. Jā, ka, nu, tad, nu, ja man būtu bijuši profesionāli dizainēti slaidi, un kas tur wow pievērš uzmanību, nu, tā gan man būtu gaisa, un tā nav. Jo ekrāns nepārdod, pārdod cilvēks, pārdod komandu. Jā, un ceļš, mēs runājam par jaunu uzņēmumiem, kad viņam jācīnās par klientiem, jācīnās par investīciju piesaisti, par kaut kādu partnerību, vēl kaut ko. Jā. Tie ir cilvēki, kas pieņem lēmumus un nepieņem lēmumu tāpēc, ka wow, nu jā, tik skaisti slaidi, nu te kaut kam ir jābūt. Jā. Muļķības, tā nenotiek. Protams, ka vizuālais materiāls ļoti palīdz, un es arī šodien savā uzstāšanās reizē nu, sev netipiski daudz izmantoju animētas, tad kustīgas lietas slaidos. Man šķiet, ka tas tādā ļoti lielā auditorijā varētu būt labi un piemērot, jo tomēr ir milzīgs bars, tad vairāk mēs runājam par tādu nu, izklēdēšanu, tomēr labu laiku pavadīšanu. Ja? Bet jaunu uzņēmumam jau tas nav tāds tipisks gadījums, drīzāk tā ir šaurāka publika kaut kāda, nezinu, nu neminot skaidrs, nezinu, bet idejas, ja, ka tas ir krietni racionālākā līmenī, ne tik daudz varbūt izklēd, bet tiešām ir investors vai partners vai klients klausās. Nu, viņš grib dzirdēt to, ko viņš grib dzirdēt. Jā. Un, ja tev ir vizuālais materiāls, tad bez pārspīlējumiem gan lakonisks un saprotams, tas palīdz. Un arī cilvēkiem ir nu, kaut kādas gaidas vai ekspektācijas par to, ka nu, ja cilvēks uzstājas, tad būs slaidi. Nu, tādā ziņā mums tas ir jārespektē. Un, protams, ka var iziet un pateikt, man slaidi nebūs, skatīties uz mani vai tur kā. Viss kārtībā to var darīt, bet idejas, kas teiktu, varbūt ir vērts tiešām ietējā nu, tādā ierastajā, nelikt tik ļoti ārā, dot to vizuālo materiālu, bet cerēt, ka tev slaidi izvilks vēstījumu, nu, vienkārši Dievs nograpsies, tur nekas nebūs. Ja cilvēks ir pārsēdējis pie datora, jēga to teikt, scrollējis caur saviem slaidiem, murmanājis kaut ko zem degunu un faktiski visu prezentāciju balstu uz vizuālo materiālu, tas nekad nav veiksmīgi. Domājot arī par prezentācijas un par stāstu kvalitāti, kas varētu būt tie indikātori, lai jaunā uzņēmuma dibinātājs, īpašnieks, vadītājs varētu saprast, ok, tās ir tās lietas, ko es izdarītu saviem spēkiem, un šis jau ir tas brīdis vai tās situācijas, kur man vajadzētu meklēt kādu, kas man no malas palīdzēt. Nu, zini kā, no vienas puses es ticu tajā pieeja, ka katram jādara to, kas viņam labāk sanāk. Ja? Man mašīnā jānomaina motoreļas, brauc uz servisu, viņi tur to izdara. Bet ir entuziasts, kas teiks, lai man patīk ķimerēties garažā un tā tālāk. Es saku, jā, bet cik tu laiku uz to pazaudē? Vai tu tajā laikā nevarēji darīt kaut ko, kas tev labāk sanāk? Ja? No tā viedokļa, jā, nu partnerības tur kaut kāda ārpakalpojuma un tā. Bet no otras puses man ir grūti iedomāties startup, kurš pasūta slaidus, piemēram, aģentūrā, kas nu, viņa budžetam būs kosmos. Ja? Nu, to mēs droši vien nedarīsim. Ja? Līdz ar to tur jāatrod kaut kāds kompromiss, un bieži vien mēs komandas ietvaros varam pietiekami veiksmīgi sagatavoties. Ja? Ir kaut vai startupā, kur ir 3-4 dibinātāji, ja? Nu, ir kaut kāda atbildīga prezentācija. Nu, nosēdina savus tuvākos kolēģus, varbūt vēl kaut draudzeni pasauc. Ja? Jūs esat investori, 10 minūtēm iedomājieties. Ja? Mēģiniet būt skeptiski, varbūt nepārspīlēt, ja? Bet esiet skeptiski, esiet tādi, nu, tādi mums, nu, apmēram, ko tu man gribi izstāstīt šodien. Nu, pārdod. Pārdot tam savam kolēģim to savu ideju. Ja? Loma spēles, ja tādā veidā var trenēties un mierīgi ar iekšējiem resursiem tik galā. Un prasīt godīgi atgriezinisko saiti, ja? Lai nebūtu kaut kādas tādas absolūti jocīgas situācijas, kad cilvēks ir uz skatos un viņš kaut kādu, viņš faktiski pirmo reizi runā to prezentāciju, to stāstu pirmo reizi. Viņš strādājis tikai tur 2 nedēļas pie slaidiem, bet viņš nevienu reizi nav no sākuma līdz beigām norunājis savu stāstāmā. Nu, tā nevarētu būt.
tas īsti nedara. Un vēl viens ieteikums gatavojoties, ir sevišķi, tās ir tās saucamās investoru prezentācijas, kas ir ļoti īsas parasti. 3 minūtes, 4, 5, nu kā kurā vidē, ja? Tad orientē sevi uz pusminūti mazāk vai uz minūti mazāk. Tev ir 5, orientē sevi uz 4. Un tā ir laba sajūta, tu zini, ka tev ir laba laika rezerve, ka tu vari brīvi, mierīgi, tā, nebērt pupas un tā nu, pārliecība piedomāt varbūt pie pauzēm, piedomāt pie galvenajiem akcentiem. Ja? Šodien arī, kad es biju praktiski visu saru, saturu norunājis, un bija palicis tas viens pēdējais stāsts, es pastos atskaits tajā taimerī, un man ir 8 minūtes palikušas. Tā bija laba sajūta. Jā, es zinu, ka cilvēki novērtēs, ja tu ātrāk pabeidz stāstīt, bet viņi nebūs priecīgi, ja tu pārvaldz laiku. Ja? Un tad es varēju tā mierīgi ar tādu, ar detaļām iedot to stāstu, tā mazliet bagātnot, ar humoru elementu un tā. Es zināju, ka man ir laiks, nu tā kā jūra. Ja? Un tā jau nav, protams, bet tā kā es zināju gatavošanās stadijā, cik man tas stāsts paņem laiku, un ātri to var izstāstīt minūtā, ja es redzu, ka man vēl 8. Nu, un tad tu pilnīgi mierīgā, tā kā čiliņā, ja? Kā saka moderni. Tas ir tāds ieteikums. Pat ja tev tikai 3 minūtes, tad orientē sevi uz 2.20. Kāpēc ne? To var izdarīt.